No Krāslavas līdz Baltkrievijas robežai Putna lidojumā ir vien nieka 6 km. Tomēr vienā ziņā mēs noteikti varam izgriezt pogas pat galvaspilsētai. Piemēram, šo pilsētas zīmi ir veidojuši mūsu tehniku audzēkņi uz 6 robota manipulatora. Pagaidām vienīgā visā Latvijas izglītības sistēmā. Un par šādu iespēju mums jāsaka paldies lieliskajai sadarbībai ar novada pašvaldību. Lai Latgale mutuļotu, te ir vajadzīgi uzņēmīgi, gudri cilvēki. To pašvaldība lieliski saprot. Ne pirmo gadu mēs sadarbojamies ar Rīgas valsts tehnikumu. Piemēram, Krāslava ir bijusi vēsturiski šuvēju pilsēta. Attīstoties tehnikumu struktūru vienībai, te ir izveidoti tērpu izgatavošanas un stila specialitāte. Tādējādi šūšanas uzņēmumiem tiek gatavotas jaunas, prasmīgas, foršas darbinieces. Rīgas valsts tehnikuma Krāslavas teritoriālā struktūra vienība savā ziņā ir unikāla. Tā tapusi piesardzīgi. Sākotnēji tie bija tikai daži 10 audzēkņu, tāpēc neapsvarams bija un vēl joprojām ir lielās mājas atbalsts. No Rīgas saņemam metodiskos materiālus, tur sakārto daudzas administratīvās lietas, tostarp iesaistē Eiropas fondu līdzekļus infrastruktūras sakārtošanai. Tas palīdzējis mums Krāslavai strauji augt, gan ieviešot jaunas programmas, gan kāpinot audzēkņu skaitu. Īpaši aktīva Krāslavas novada doma ir beidzamajos sasaukumos. Mūsu novads aktīvi sadarbojas ar Lietuvu un pārobežu projektu ietveros skolas top stiprākas abās valstīs. Tehnikuma darbnīcas Krāslavā ir papildinājušas jaunas iekārtas, kuras mācību procesā izmanto gan topošie autovirspuvi remontu un krāsošanas speciālisti, gan arī nākamie tērpu dizaineri. Mūsu struktūra vienība sāka darbu vien mazliet vairāk nekā 10 gadus atpakaļ. Tomēr rezultāti jau tagad ir redzami un tienes labumu visam novadam. Tehnikuma absolventi gan strādā vietējos uzņēmumos, gan veido paši savējos. Piemēram, šuvēja sagatavošanā mums ir lieliska sadarbība gan ar uzņēmumu IV Plus, gan firmu Nemo. Mūsu audzēknes tur gan apgūst praktiskās iemaņas, gan pēc absolvēšanas atrod stabilu darbu. Savukārt brāļi Vanegi pēc tehnikuma beigšanas kādu laiku pasniedza pie mums, bet tagad viens no viņiem stājās veiksmīgā kokapstrādes uzņēmuma priekšgalā un Latgale mutuļo.